vajadzīga kaut kas. Es tā biju rūpjāmais. Tā bija priešu un ļoti liela sajauta, bet ar kefīru, bez rauga. Un tas katols iekalīs sevi. Un tad iznāca, nu, bišķiņ tāda par smagu. Pirmdien bija galva griezēs, tā kā spaiknis, tik kas cerā bija. Jā, bet vai jums bija iepriekš ieraugs uztaisīts pašai vai nebija? Tāpēc ar esam. Tāpēc ar esam pieredzi. Nu, protams, jā. Tik 40 gadu karstumi esam pieredzuši. Es nezinu, es nav vērts. Tā ir liela cīnīšana. Noslēpums. Noslēpums. Paņemat rupjos rudzu miltus no veikala. Veikalos, lielveikalos šobrīd pat 2 kilogramu pārdod. Ieberat ļodiņā, uzliet siltu ūdentiņu, noliekat siltumā. Vakarā pamaisat. Otrā dienā viņš tur vēl stāvēs. Pamaisat. Nu, teiksim, rītā vakarā. Pa dienu vēl trešā dienā. Paskatāt, pamaisat, paskatāt. Varbūt jau viņš kaut ko tur būs sācis darīt, kāds burbulīšs taisīt. Jā, jau sācis tādu, sakot, trīs dienas pastāvēs. Ieskāpt, tā teikt, tieši, jā. Tā. Trīs dienas pastāvēs, būs krāsu nomainīs un burbulīši būs jums ieraugs gatavs. Jā, un cik daudz tādu vajag, piemēram, nu, kukulītiem? Nu, kaut oi, nē, tas tur ļoti maz īstenībā. Ir tā, ka es puslitra burciņā paturēju, viņš jau man par riemu arī stāv ledus skapī. Nu, teiksim, viņš jums ir uztaisījies siltā telpā. Jā. Jūs mierīgi varat pēc tam, nu, redzat, ka tur ir jau tas ieraugs likt burciņā un ledus skapī. Ā, un cik bieži tā var izmantot? Cik ilgi tādu var izmantot? Jau, nu, es nezinu, cits jau saka, ka it pa pāris nedēļām viņu vajadzētu atjaunot nedaudz kaut ko piebēt, atpagrīt tos miltus un drusku kaut kādu ūdentiņu pamaisīt kopā. Es pat neko tādu nedaru. Teiksim, ja es šādu tādu cepu, ne jau bieži ļoti, bet šādu tādu tikai, tad pietiek ar to, ka viņam neko nedara. Cik tur no tās puslitra burciņas, trešā daļa tas aiziet uz lielu porciju, nu, uz ļoda, uz 2 kilogramu miltu stabili, ja nevēl vairāk. Tik bija to pupriņu, lai sākumā? Tā kā krējums. Jā? Jā. Aha. Vienkārši pamaisam vienu dienu. Sveicināti. Vitai divas bildītes. Vai, kumīni, liels paldies. Tad, kad atceraties, ka viņš tur stāv vai saulītē vai siltiņā pārklāj kaut ko pāri, lai viņš tā kā saka. Paldies. Lai netraucē citiem visiem. Viss arī, nu tagad saulīns siltē. Tikai rupjos rudzumi. Es neesmu neapvairošos citā vārdā man no savu. Šodien ir divas āņas jau man. Kaut kas ir ar tiem pašiem rudziem, viņi uztaisa to ieraugu. Pēc tam to var izmantot gan ceļskāpu maizē, gan rupjējai. Mierīgi. Jā, tie ir smaltie rudziņi lipiņi. Nu kā ceļskāpu maizītājs. Grītīts, nelotīts. Man liekas, ka ne lobīts. Nē, tas ir lobīts man no veikala. Jā. Samānījos. Jo mēs te pagājušā reize arī skatījāmies, ja tomēr ne lobīts. Nevar saprast tādas vairs. Bet mēs te vienu gritu šodien atlobījām un man no pagājušā grūma. Jā, bet to arī arī. Šitī. Šitī pēc jūs, kamēr viņa liekas jāizmērtē. Grūmas. Nu, nē, šitās es tā kā vairāk, lai cilvēki paskatās, ko vispār no graudiem, latviešu graudiem taisa. Bet tā kā, kas uz maizīti attiecās, tad rupjējai es lieku tikai rupjos rudzu miltus, gan no sākuma, gan pēc tam. Saldskābai es lieku malkos rudzu miltus un pēc tam kviešu. Bet viņš man sanāk dzeltens arī bez visiem dzeltenām. Vienkārši bija tāda situācija, ka es kaut ko vēl darīju, man pie dzeltenām palika pāri un vajadzēja kaut kur izmantot. Es tā ir liederīgi izmantot. Nu, tā plaka pārbārga. No brīnumiem.